šis ir jūsu eksemplārs. Apsveicu un lai mums kopā izdodas. Lūdzu. Valsts izglītības attīstības aģentūra ir noslēgusi vienošanos ar Daugavpils celtnieku profesionālo vidusskolu par Eiropas reģionālā attīstības fonda projektu īstenošanu, kura laikā tiks modernizēts mācību aprīkojums un uzlabota ēku infrastruktūra. Pārmaiņas būs ļoti būtiskas, tāpēc, ka faktiski mainīsies skolas veidos gan vizuāli, tiek būvēti jauni korpusi, pilnīgi rekonstruēta arī dienesta viesnīca, modernizētas telpas, iekārtas jaunas, kas ir saistītas tieši ar būvniecību, tie ir metinātāji, tie diagnostika auto. Faktiski tas ir moderns komplekss, konkurētspējīgs mūsu Eiropā. Celtnieku profesionālā vidusskola ir to 11 profesionālo skolu vidū, kurās tiks īstenotas šādas aktivitātes. Skolas tika izvēlētas pēc programmu pieprasījuma un mācību iestāžu nākotnes attīstības perspektīvām. Pēc šo projektu īstenošanas reģionos būs izveidojušies tādi tā saucamie kompetenču centri, kuru infrastruktūra un aprīkojums ir pielāgots tam, lai dotu diezgan plašu iespēju reģiona un arī tuvākiem tālāko novadu audzēkņiem apgūt kvalitatīvu profesionālo izglītību. Tādu, pēc kuras darba devēji ļoti labprāt ņems šos jauniešus darbā. Darba veikšanai plānots ieguldīt 9,4 miljonus eiro. Par būvniecības darbu noris ir atbildīga firma no Rīgas. Projekts īstenībā ir diezgan komplicēts un sarežģīts. Ņemot vairāk, šeit ir apvienota gan rekonstrukcija, gan jaunbūva, un tās ir vairākas būvas vienlaicīgi, tad projekts ir diezgan komplicēts. Un tas, ko mēs sagaidām, kā reiz ir tas, kas tika uzsvērts pirms tam, gan izglītības ministrijas pārstāvja teiktajā, gan arī skolas direktors teiktajā, šeit ir svarīga sadarbība. Jo mēs paredzam, ka no tāda projekta realizācijas viedokļa būs daudz risinājumu jautājumu tieši būvdarbu izpildes gaitā. Un no tā, cik mēs ātri operatīvi spēsim jūs atrisināt, no tā ir arī atkarīgs gala rezultāts. Projekta iecerētos darbus jāpabeidz līdz 2015. Gada augustam. Tas nozīmē, ja viss ritais kā plānots, jau aiznākamo mācību gadu audzēkņu uzsāks jaunās un modernās telpās.